Es esmu bērnu jaunu cienu dauguma direktors. Dotajā momentā nu, man viens no sporta veidiem, kur nodarbojas, tas ir alpinisms, arī no, nodarbojas arī kāpšanu. Nu, nedēļa, divas apakaļ bija arī sacensībās, tā kā tas viss man ir pazīstams. Agrāk gan es nodarbojos ar citiem sporta veidiem, grieķu romiešu cīņu, brīvā cīņa, slēpošanu un vieglulētību, kur bija labi rezultāti. Kāpšanas sports bērnu jaunajās centrā Daugmalī ir viens no pieprasītākajiem un populārākajiem sporta veidiem. Ar kāpšanas sportu pa dabīgām un mākslīgām cienām, trenažieriem, alpinismu un turisma pulciņos nodarbojamies un no 1986. Gada. Mūsu centrā nodarbības sākās Aguluns ielā 39, jo tika uzbūvēta jauna mākslīgā kāpšana siena. Vēl 3 gadus atpakaļ viņa tika papildināta ar vēl vienu papildu sienu. Tā kā ir iespējas vairākiem audzēkiem tagad nodarboties. Ir arī mums stadionā vēl ir mākslīgā kāpšana siena, kura ir ļoti pieprasīta. Uz kāpšanas sienas var praktizēt dažādas kāpšanas sporta veidu, paveidus, disciplīnas, boulderingu, grūto kāpšanu, ātrumu kāpšanu. Pēdējā laikā uzskat, kad ir ļoti svarīgi veidot metodiskos darbus, kuri ir saistīti ar darba drošību. Vai tā ir kāpšana, vai tā ir teiksim, cits sporta veidi, baturts vai badmintons, vai arī, teiksim, mums ir kokapstrāde un tā tālāk. Mani sauc Inga Korņēva. Esmu bērnu un jauniešu centra Daugmale interešu izglītības metodiķa. Kopā ar mūsu direktoru Edgaru Šābli mēs izveidojam metodisko darbu vizuālas instrukcijas drošības instruktāžam kāpšanas sporta interešu izglītības programmā ar mērķi palīdzēt pedagogiem veiksmīgi un kvalitatīvi veikt drošības instruktāžas audzēkņiem viegli uztveramā formā. Bērnu un jauniešu centra Daugmale sporta jomas pedagogiem ļoti svarīgi instruēt bērnus un jauniešus tā, lai šī informācija pēc iespējas vairāk būtu audzēkņiem uztverama. Bērni pamatā ir vizuālisti pēc uztveres tipa un viegli uztver attēlus, veido un analizē informāciju no krāsainiem objektiem. Tāpēc tika izstrādāti šie mācību plakāti. Darbs ir veidots kā palīglīdzeklis kāpšanas sporta pedagogiem, kāpšanas sporta entuziastiem un citiem interesentiem. Ir izstrādāti 20 mācību plakāti par tēmu drošības noteikumi kāpšanas zālē. Tie ir izdrukāti A3 formātā, noformēti uz stendiem un izvietoti bērnu un jauniešu centrā Daugmale Aglonas ielā 39 gaitenī pie kāpšanas sporta zāles. Vizuālo instrukciju pielietojums nodarbībās vai pirms nodarbībām palīdz audzēkņiem organizēt drošu vidi un mācību procesu. Vizuāla informācija audzēkņiem ir vieglāk uztverama, raisa interesi par drošu kāpšanas sporta veidu. Mācību plakātus var izmantot ne tikai pirms kāpšanas sporta nodarbībām, bet arī pirms kāpšanas sacensībām. Arī vecāki, gaidot savus bērnus, arī interesi pēta mācību plakātus par drošību kāpšanas sportā un vairāk uzticās drošībai un kāpšanas treneru darbam.